Re! Viss ēters ir te! Spēles ar Jūliju. Dailes teātra mazās zāles jaunāko iestudējumu režisors Viesturs Meišāns devēja par gaismu un ēnu spēli, kas pēta cilvēku dabu. Luga ir dramaturga un rakstnieka Romāna Dolžanska jaunā versija, kuras pamatā ir Augustā Stridebērga 19. Gadsimta beigās tapušais erotikas un kaislību piesātinātais darbs Jūlijas Jaunkundze. Dailes jaun iestudējums atklāja vēl kādu šokējošu dimensiju. Paver kritisku skatu uz mūsdienu saziņas tehnoloģiju manipulēšanas iespējām ar cilvēku instinktiem. Spēles ar Jūliju pirmizrādi piedzīvoja vakar, 17. martā. Mēģinājumu skatījās žurnāliste Ilze Stranga. Jūs pret mani izpratēs, kā es būtu zemāks par zāru. Tieši tā, cilvēki manās acīs ir zemāki par zāžu. Spēles ar Jūliju ir slavenā Augusta Strindberga 19. Gadsimta beigu darba Jūlijas Jaunkundze šodienas versija. Dramaturgs Romāns Dolžanskis. Un teātros Eiropā darbs raisa patiesi interesi. Mīls Trīstūrs pārteps par divu pāru stāstu ar jaunu tēlu, kura domas pie skatītā atnāk caur skaņu austiņu un veikli manipulē ar cilvēka instinktiem. Šis jaunais tēls ir balss. Nu, faktiski viņš ir ierakstīts kā balss, kur dod komandas Žanam, kas viņam ir jādara. Un mums sanāk vēl viens papildus līmenis par subordināciju, vēl viens Big Brother lielais brālis, kas runā no augšas un dod mums kaut kādas pavēles. Šajā izrādē katrs no skatītājiem dzirdēs šo lielo brāli ļoti, ļoti intīmā tuvībā savā galvā, faktiski. Tu esi bīstams? Man no tevis tagad jābaidās, Žan. Tu esi uzbudināts? Tagad noklāsti viņas matus. Kaklu. Cik mēs esam manipulatīvi ikdienā. Mēs redzam, dzirdam tikai to, ko mums rāda. Un to, ko mums atļauj zināt. Mēs visi esam tajā raustiņām. Uz skatuves plosās nekontrolējamas dziļas, nospiedumi, kas nāk līdz no paudzes paudzē. Un Žana, lomāk aktieris Lauža Dzelzītis, ļaušanās nevainīgajai spēlei un Tomasa, lomā aktieris Kārlis Arnolds Avots, manipulatīvajām komandām vēlāk pārvēršas par Elli. Viņa jau principā pati iet uz tādu pašu iznīcināšanos nedaudz, un pat ja viņa to... Pat ja viņa vēlas izrauties no tās pašiznīcināšanās, ka tās traumas ir tik ļoti nodotas no vecās mātes mammai, no mammas man. Viss jau viņas dzīvesveids, ne tāda ilgs suicīts. Jā, es teju, ka viņa... Gans jau kaut kā tur, baigi tādā ziņā, baigi, nevarās vaļā nekādas jūtas nepalēdus. Viņš ir situācijas ķilnieks. Tā kā Burgundijā teica, viņš jau nav stulbs, viņš ir stulbā situācijā. Paklausies, tevi kāds cits vai kas ir, kur tu rausties? Iestudējums ir ļoti atklāts. Abas varonis, Jūlija, lomā Ieva Segliņa un Kristīna, lomā Aneta Krasovska, ir kā divas sievišķības pretpoli, kas meklē ceļu pie sevis. Emocionalitāti lomā piešķir arī komponistes Bernadetes Tarras mūzika. Strindberga korts patiesībā ir fizioloģija, kas ir drosmīgs aktierisks akts un psiholoģiska precizitāte. Nu, šīs te divas īpašības, ar kurām mēs Strindbergu varam spēlēt. Izrādes spēles ar Jūliju scenogrāfiju veidojas pats režisors Viesturs Meikšāns. Kostīmus Ilze Vītoliņa. Gaismāksniece ir Māra Vaļikova. Izrādi varēs noskatīties Dailes teātra mazajā zālē. Ilze Stranga, Nonuts Čirkste, Latvijas televīzija.